Godātais pārvaldes priekšnieks, godātie sinodes dalībnieki un viesi, es no sirds pateicos par jūsu sirsnīgo uzaicinājumu. Pirmkārt, man būs šeit. Tas man ir liels prieks un arī reta un dēļtīga izdevība. Es pateicos arī par jūsu sirsnīgo uzņemšanu, ko parādījāt. Par visu sadraudzību un laipnību, ko šajās divās dienās jau esmu piedzīvojis. Es gribētu varbūt sadalīt savu ziņojumu, kuru es ceru neievilkt tik garu, lai nokavētu svētbrīdi. Divās daļās un proti vispirms par vispārīgām lietām baznīcā Latvijā un pēc tam varbūt šī pirmā daļa, kad būs īsāk un konspektīvāk bijusi, mazliet tuvāk pakarēties pie tiem jautājumiem, par kuriem, kā es teicu, šajās dienās bija aktuālāk interesi atbūt pie tiem un mazliet detalizēt. Par situāciju Latvijā es gribētu sacīt, ka man ir jāiesāk ar tādu priecīgu un cerību pilnu noskaņu, jo kaut arī lielais vilnis, kuru mēs piedzīvojām pirms pāris gadiem, ir garām, jūs atcerties noteikti to laiku, kad baznīca strauji pildījās un apmēram divu gadu laikā tika atvērts no jauna apmēram 100 draudzes Latvijā. Tomēr cilvēki uz baznīcu iet un viņi meklē baznīcas palīdzību, baznīcas pakalpojumus un caur to arī piederību baznīcē. Regulāri notiek daudzās draudzēs iesvētību mācības, kurās viņas notiek regulāri, teiksim, reizi vai divreiz gadā ir šādas grupas, varbūt pat trīsreiz gadā. Un tas cilvēku ieplūdums, es domāju, nevis tieši no svētdienas skolniekiem vai draudzību piedarošiem jauniešiem vai bērniem, bet arī no cilvēkiem no malas, kas nāk no ielas, no pavisam ārpus, ir diezgan stabils un varētu sacīt, ka es saņemu tādas iepriecinošas sūdzības konsistorijā par to, ka cilvēki prasa draudz darbu uzlabošanu, lai tiktu organizētas bībeles stundas, lai tiktu organizētas diakonijas darbs draudzēs, svētdienas skolas un tā tālāk. Kaut arī nav patīkami dzirdēt to, ka mācītāji netiek līdz laikam, tur ir arī objektīvi iemesli, bet tas savā ziņā rāda, ka ir liels potenciāls, tā ir laba zīme attiecībā uz tautas sabiedrību un arī uz baznīcu. Tas rāda, ka mūsu baznīca pie sekmīga darba nosacījuma var augt un augt vēl joprojām. Kas tas ir, kas traucē mums sekmīgi tikt galā ar šiem izaicinājumiem? Tur būtu jāmin vairākas lietas, kuras tātad ir uzskatāms par mūsu baznīcas problēmu. Es gribētu teikt, ka pati galvenā problēma mūsu baznīcā Latvijā tā ir nevienprātība. Mums varbūt ir jāatceras, kā mūsu baznīca ir gājusi cauri. Vispirms šie 50 skaldīšanas un valdīšanas gadi, arī iekšējās cīņas, vairākas sinodes, kuras vairāk līdzinājās kādiem valsts apvērsumiem vai revolūcijām, kurās arī un sinodes, kurās ļoti nozīmīgi lēmumi ir tikuši pieņemti ar dažām balsīm. Nemaz nerunājot par pēdējo pusgadu. Tā visa rezultātā, jāsaka, Latvijā ļoti trūkst sevi.
grūti saprast to, ka esot nevienprātībā vai varbūt pat zāģējot, teiksim, kolēģim blakus draudzē vai iecirknī vai konsistorijai vai arhibīskapam, pasakot to zāģē savai baznīcai, līdz ar to pats sev arī savai tautai. Diemžēl ar tādu situāciju mums ir laika pa laikam jāsastopas tāds, nu, varētu teikt, draudži un arī mācītāju lokāls egoisms. Tādējādi es domāju, ka svarīgākais uzdevums, kas mums pašā tuvākā nākotnē stāv priekšā, tas ir vispirms izsargāties no turpmākiem konfliktiem un apvērsumiem un revolūcijām uz baznīcā un apzināti iet uz kopības un sadraudzības veidošanu uz baznīcā. Un bez tam arī rūpēties par iespēju mācītājiem dzīvot kādu garīgu dzīvi kopībā. Šīs iespējas mūs mācītājiem nav bijis. Vismaz tik ilgi, cik es atceros, sakojot līdz baznīcas dzīvei, ja neskaitu kādreiz eksistējušos tagad iznīkušos saucamos homilētikas salonus, kad Rīgas mācītāji reiz mēnesī varēja sanākt kopā apspriest nākošās nedēļas perikumu. Mēs esam mēģinājuši pirmos soļus šajā virzienā spērt. Pirmā bezdalība bija konference Jūrmalā, par kuru jūs droši vien esat jau dzirdējuši. Tā bija tā konference paredzēta mācītājiem un viņu laulātām draudzenēm vai mācītājām un viņu laulātiem draugiem. Tam bija divējāds mērķis, pirmkārt, dot iespēju mācītājiem būt kopā pavisam tādā neformālā atmosfērā. Mēs apzināt, tur nekādas karstas tematas necilājām, vairāk runa gāja par draudzes garīgās vadīšanas principiem. Un otrkārt, tad dot iespēju mācītājiem un mācītājām dalīties savā kalpošanas tādā situācijā ar saviem vistuvākajiem, ar savu vīru vai savām sievām. Tās atsauksmes, kas no šī pasākuma ir nākuši, bija ļoti pozitīvas. Vienīgā nelaime bija tā, ka ne pārāk daudz cilvēki, tad kā apmēram 80 cilvēki piedalījās šajā konferencē. Varbūt mazliet vairāk man grūti pateikt šobrīd. Es precīzi skaidru nenoskaidroju. Bet tās atsauksmes bija ļoti pozitīvas. Un mēs domājam tādas pasākumus rīkot ļoti regulāri. Tagad varbūt Ziemassvētku rekolekcijas pirms Ziemassvētkiem, lai sagatavotu šiem svētkiem. Arī ļoti nozīmīgi ir rūpēties varbūt par tīru ģimeņu situāciju garīdznieku vidū. Jo, ja mēs padomājam, kādos apstākļos daudz no mācītājiem dzīvo, bieži neesot mājās, braucot uz tālām draudzēm un saņemot par savu darbu, teiksim, 4, 5, 10 dolārus mēnesī, tad nu, nav brīnums, ka daudzās mācītāju ģimenēs sākas problēmas. Mēs esam nodomājuši organizēt arī pirmo konferenci mācītāju sievām un varbūt tā regulārāk piestrādāt tieši pie viņu garīgās dzīves iesās kopšanas. Nu, tas ir aplēm vienu virzienu, ko varētu uzlūkot par nepraktisku, bet manā uzturē tas ir ārkārtīgi nozīmīgs mūsu baznīcas pašreizējā situācijā, lai pasargātu no tālākas saiešanas procesas. Otra nelaime ir tā, ka baznīca kā līdz šim tā arī pagaidām joprojām ir nogrimusi dažādās blakus aktivitātēs. Un tie galvenie uzdevumi ir palikuši kaut kā tā nomaļas. Ja mēs tā pasakot līdz, kas ir noticis līdšanējās sinodēs un mācītāju konferencēs, tad mēs redzam, ka, piemēram, aizpagājušā sinoda bija diezgan simptomātiska vai simboliska šai ziņā, ka
vairākas dienas tur mēs cīnījāmies tur par arku, par tipogrāfiju, apsīts ir vainīgs, apsīts nav vainīgs, tā šīs dienas pagāja. Un par to laiku pilsētas tādā lielākajā teātrī adventisti ar savu mēnesi rīko bībeles kursus. Pēdējā pusgadā tāpat milzums enerģijas ir patērēts ap jautājumiem bīskaps, arhibīskaps un vēl citiem jautājumiem, un tā šis pusgads savā ziņā arī ir tik sagaldēts. Un tas ir bīstami, jo mūsu baznīca dzīvo un darbojas tādu konkurējošu ekumēnismu apstākumu. Trešā lielā problēma, tas, protams, ir mācītāju trūkums. Un tagad strādājot konsistorijā, ir visu laiku tāds sajūta, it kā žonglējot, kur kāds 10 būmiņš visu laiku ir gaisā. Kā izdodās kāds vakars aizpildīt, tā citas nāk klāt. Un viņš nāk klāt nevis pa vienai, bet uzreiz pa 4-5, jo mums jau retkuši mācītājs strādā vienā traucā. Mēs principā cenšamies ieturēties pie tās līnijas, kas bija pagājušā konsistorijas sastāvā jau tā nosprausts, ka mēģināt atturēties no jaunu palīgu mācītāju tātad ordinēšanas. Šī situācija gan mums bija jādara izņēmums un divi cilvēki būs jāordinē. Tagad novembrī palīgu mācītāju pakāpēju, jo viņi kalpo tādās vietās, tādā rajona centros, kur principā nav iespējams bez ordinācijas strādāt. Eventuāli mums ir vēl trešais lielais rajona centrs ar lielām problēmām, ka varbūt students būs jānorīko, tad arī tur būs vajadzīga šī ordinācija. Bet mēs cenšamies tad turpināt likt lietā un gatavot jaunus šos lektorus, jo lai sludinātājs, kuri var noturēt dievkalpojumus. Vienā otrā vietā es tad biju spārē pagājušā svētdienā. Tāds pozitīvs piemērs ir, ka viens šāds laivs sludinātājs tura vairākas draudzes pilnībā apkalpojumus. Varētu teikt, pieminot spāri, to man vajadzēja sacīt faktiskas loģikas jau agrāk, bet pēdējos divos mēnešos man ir nācies piespētīt vairākas jaunas baznīcas, tā kā baznīcas atjaunošanas process arī turpinās. Tās bija Rūja, Kolka, tagad spāris atjaunotā baznīca, un tad rūba, kur gan nav atjaunot, tur jumta vēl nav virsū, bet iztīrīts drūks pārā no baznīcas vidus, iesveidīts altārs, un tur draudz, tur divu kalpojumus zem klājas debes šajās baznīcas sienās ar cerību baznīca lai atjaunot. Sirsnīgs paldies no visiem šiem, no visām šīm atjaunotajām baznīcām un draudzēm, tātad mās draudzēm un visiem atbalstītājiem šādu lūgu nodošas sveicienus es arī saņēmu līdz draudzu. Viena no problēmām mūsu baznīcā tā ir pati konsistorija. Jūs jau noteikti atceraties, kādā veidā izveidojas esošais konsistorijas sastāvs. Tas bija tāda zināmā konflikta situācija ar arhibīskumu Gailīti, kurā visi tā vairāk vai mazāk, vai gandrīz visi vairāk mazāks tādi darboties spējīgi enerģiski cilvēki atteicās kandidēt uz konsistorijas padomnieku vietā. Un šobrīd tātad mums konsistorijas sastāvā ir godājami mācītā, bet jau pārkārtīgi lielā vecumā, un reāla konsistorija praktiski nespēja darboties, tā kā tai vajadzētu. Šo stāvokli es esmu mēģinājis labot tādā veidā, protams, ir jādomā par kaut kādu reorganizāciju vai izmaiņām šai stāvoklī, bet pagaidām mēs esam mēģinājuši to situāciju
kādas komisijas. Savā ziņā konsistorijas lēmumi ir vienmēr bijuši, tas ne tikai šajā sastāvā, bet arī iepriekš, diezgan, varētu teikt, pavirši izdarīti. Ja, jo tas lemšanas veids bija tāds, ka kāds iesniegums nonāca konsistorijā uz galvu, un tad par to uz vietas runājumu lēmi, praktiski bez kādas tuvākas iedziļināšanās apstākļos. Retu reizi bija iespējams uzaicināt, teiksim, iesniegumu sūtītājus vai tajos kartos cilvēkus uz konsistorijas sēdē. Mēs esam nodibinājuši vairākas komisijas, kur uzdevums principā ir vispirms izpētīt lietu, sagatavot lēmumu projektus, kurus tad mēs konsistorijā varam apskatīt. Par to es modot vēlāk pastāstīšu, kādas komisijas mums ir un ko viņas dara. Bet tas ir viens ceļš, kā ir izdevies pamazām iesaistīt šajā konsistorijas darbā arī citus cilvēkus, lai gan pagaidām viņš vēl bez balsts tiesībā. Otra problēma ir administratīvie darbinieki konsistorijā. Arī tur, protams, jūs, kas esat nākuši saskarē ar to, noslēpums, ka tur ir dažādas problēmas. Šobrīd galvenā problēma ir tā, ka šiem darbiniekiem nav tāda īsta darba apraksta. Un pirms šis darba apraksts katram ir izstrādāts, ir grūti arī, teiksim, no kādu prasīt vai varbūt meklēt kādu mainu. Un šī sakarībā es esmu aicinājis vienu pieredzējušu baznīcas vadības cilvēku, palīgā, kurš šobrīd viņš tad ir ordinēts mācītājs, 10 gadus bijis, tad bijis izpildu direktors Norvēģijas baznīcas, tad, kas varētu būt virsvaldes ekvivalents, ja? Tad viņš ir iegūts Amerikā doktora grādu, jaunu sistēmu pētīšanā un veidošanā, šobrīd strādā pie Norvēģijas valdības tieši šajā jomā, kā novērtēt sistēmas un veidot jaunas sistēmas. Pagaidām bruski ir apstājies tas projekts pie finansēšanas. Es lūdzu Lutherhjelpenu Zviedrijā atbalstīt šo projektu, bet pagaidām jau vairākas mēnešas nesu saņems nekādu atbildi. Bet no, ir arī citas organizācijas, kas ir mieru šo pasākumu sponsoriem. Tas ir ļoti steidzams. Projekts, pēc kura tad atliek tikai ļoti precīzi sekot līdz tā priekšlikuma izpildīšanā. Un trešais moments, kas ir konsistorijas darba rūtenai efektivizēšanai, mums ir kopīgs projekts ar Ziemeļelbas baznīcu par dažu juristu un menedžeru izglītošanu tieši baznīcas tiesību jomās un menedžmentā, lai pēc tam varētu darboties arī mūsu lietās. Tāpēc šī izglītošana notika Vācijā. Tātad par šīm komisijām. Nu, mums šobrīd reāli darbojas draudžu lietu komisija, kuras uzdevums ir nu, dažādi uzdevumi. Latvijā ļoti grūta situācija ir, piemēram, draudžu padomēm. Lielā skaitā draudžu nav notikušas pārvēlēšanas paredzēto 5 gadu termiņā, tātad ir draudžu padomi pilnvaras notecējušas, viņas nav spējīgas parasti neko arī vadīt. Draudzes ir neapvienāta, arī konflikta, tātad draudžu uz vietām, tas lietas jānokārta. Arī citi veidi konflikta izmeklēšanu, kārtot. Mēs tam šeit draudžu lietu komisijai jāpārvalda situāciju Latvijā, jāskatās vakanas un iespējas tās aizpildīt. Un tad tāds plašāks un tālāks uzdevums šai draudžu lietu komisijai ir izveidot tā saucamās mācītāju vietas. Mums šobrīd ir mazliet tāds jūklis izveidojies sakarā ar to, ka draudžu vakants tika aizpildīts no tā mazliet bez jebkādas tādas stratēģijas vai virziena,
Un šobrīd ir tāda situācija, ka, teiksim, viens cilvēks no Ogres brauc pārpus Latviju uz Rubeni kalpot, un tā pašā laikā no Rīgas brauc cilvēks uz Ķegumu vai uz Salaspili. Ja? Un tāda situācija ir ļoti daudzās vietās. Tas izraisa milzīgas transporta izdevumus, jo konsistorijai faktiski tur jāpaksā būt ceļš tādā par biļetēm, sevišķi tie ir studenti. Un, tātad mums tā ideja ir tālākā perspektīvā izveidot saucamās mācītāju vietas no draudzēm, kas ir nelielā apvidū, būt vispār vien tāds stabilāk draudzes centrā, kas spēj vairāk vai mazāk uzturēt šo mācītāju. Sākotnē, kamēr mēs vēl neesam spējīgi šo samaksu nodrošināt varbūt no konsistorijas puses. Un tad pārējās draudzes varētu būt pavisam tuvu apmēni. Ar Ziemeļelpas baznīcu, tad viņi ir ļoti labprātīgi pie tā, pie tās idejas, ka varētu, teiksim, arī tajās vietās, kur tas nav un kur tad būtu vajadzīgs veidot pastorātus, lai mācītāji varētu dzīvot uz vietas. Tā būs viena no tādām diezgan nopietnām prasībām, turpmāk, lai mācītāji dzīvot savās draudzēs uz vietas, tikko radīsies tāda iespēja. Tad nākošā komisija, kas ir svarīgi izveidot un sākos jau darboties, tā izglītības lietu komisija. Un izglītības lietas mums ir jārisina visdažādākos virzienos. Pirmkārt jau skolu darbs. Visu laiku notiek tādas sarunas ar Saeimu, ar valdību par to, lai skolās varētu tikt mācīt ticības mācību. Un šī ticības mācība, nu, šobrīd īsti nav skaidrs, vai tā būs obligāta vai fakultatīva. Šķiet, ka tur būs iespēja izvēlēties starp kristīgo ētiku vai kristīgo ticības mācību un vispārējo ētiku katra skolēna vai viņa vecāka vēlēšana. Par šo darbu atbildību ir uzņēmusies Vera Volgimūte kā cilvēks, kurš vispieredzējušākais ir tieši šajā kristīgās izglītības jomā skolās. Otrs virziens tās ir svētdienas skolas skolotāja apmācības programmu veidošanas un attīstīšanas un dažādi citas lietas. Par to ir atbildīgi šobrīd Mairita Gaviļenko, kas vada slokas draudzes svētdienas skolu. Mēs esam sākuši darboties pie tādas kopīgas koncepcijas arī iesvētāmo mācībām, par to šobrīd atbilda Sandra Gintere. Viņa strādā jau ar Mārtiņu Luterbundu kopā šajā ziņā un arī ar Pasaules Luterāņu federāciju. Un mēs esam lūguši ņemt dalību šajā izglītības lietu komisijā, kur cits starpā vada prāvests priednieks kā konsistorijas pārstāvis Olaf Brūver. Sākotnēji bija doma, ka viņš varbūt varētu nodarboties ar augstākās teoloģiskās izglītības lietām, bet tad beigās mēs palikām pie tās domas, ka mēs aicinām viņu vienkārši piedalīties nu, kā cilvēku, kurš ir mūsu apstākļiem pietiekam kompetences kristīgas izglītības jomā. Un, viņš varētu vienkārši savu padomu vai pieredzi mums piepalīdzēt. Palīk atklāsies jautājums par to cilvēku, kas būtu atbildīgs par augstāko teoloģisko izglītību, bija doma par prāvestu modu plāvi, vēl citas dažas idejas, bet tas pagaidām palīdzis atklāt jautājums. Es nepateicu, ka draudžu lietu komisijā, ja tas kādu interesē, ietilps tātad prāvests, tātad mācītājs Aivars Beimans, prāvests Arvērts Bikša, Māris Dūves konstitūras konstitūras un prāvests vietas izpildītājs Tāvs Brēdmāns. Nākošā komisija, kas mums ir, kas darbojās, ir faktiski nedaudz sākus savu darbību, tā ir liturģijas komisija. Nu, jāsaka, liturģijas jautājumā tas sajūkums ir varbūt lielāks nekā citas jautājumas, jo
situācija bijusi, ka teoloģijas fakultātē liturģika ir mācīta uz kaut kādiem klasiskiem pamatiem, kamēr draudzēs un arī mūsu agendā šī liturģija tika neatbilst šiem liturģijas teorijas principiem. Un studenti un jaunie mācītāji ir diezgan lielā nemierā ar to, kur ir tā atšķirība starp to, ko viņi ir fakultāte ir mācījušies un starp to, kas reāli notiek. Un tādā situācijā pilnīgi neizbēgami ir sāties stihisks, liturģisks jaunrads process. Tagad es tās sekas jūtu ļoti jūtami, viesojoties dažādās draudzēs, ka vispirms man stingri jānoskaidro, kas notiks dievkalpojumā. Tur dažkārt ir diezgan pagrūts, pagrūti izsekot līdzi. Es domāju, ka vēl viens aicinājums pieturēties pie agendas, kādi ir izdoti jau uz dažādiem dekrētiem, jau neskaitāms reizes, nekādas rezultātas nedos. Te vienkārši ir mums jāatbild kaut kā uz radušos situāciju. Un, protams, nevaram mēs pievērt acis uz to, ka mums ir ļoti dažādi noskaņoti cilvēku baznīcā. Pieteiksim, ļoti augsti baznīciski noskaņoti cilvēki, kas gribētu turēties pie klasiskās, varbūt pat pie gregorianiskās liturģijas. Ir cilvēki, kas ļoti stingri grib turēties pie tā, kas ir mūsu agendā, un ir cilvēki, kas varbūt gribētu vairāk tā brīdi rīkoties. Un tas viss ir saprotams, tikai nelaime ir tā, ka vai tā problēma ir tā, ka mēs nevaram pieļaut situāciju, ka šī liturģijas attīstība notiek stihiski, ja, ka katrs dar, kā viņš grib, un parasti šī jaunrada notiek pavisam arī neatbilstoši, jebkuriem liturģijas principiem. Tāpēc šobrīd, apspriežoties konsistorijā, mums izkristalizējas tā doma, kas faktiski nav nekas jauns, tas ceļš ir iets arī praktiski arī visās citās Eiropas baznīcās, cik esmu aplaušinājies. Proti, ka ir vairāk oficiāli liturģijas varianti, kas nav vienīgais iespējamais, teiksim, tikai tā mēs savam. Tas vienkārši netos rezultāts, jo mēs nevaram piespiest, varbūt, profesoru Feldmanu pacelt rokas un dziedāt tādā rūjā, un mēs nevaram piespiest, teiksim, mācītāju valdes tradiņu dziedāt gregorianus. Tas būtu pilnīgi neiespēja. Tā kā mums ir jāsastop šīs vajadzības, bet tad izveidojot divus vai trīs liturģijas modeļus pareizes pēc teorijas, viens varētu būt ļoti augstu baznīcisks, viens varētu būt klasisks, tāds kā mums tas ir pierasts mūsu agendā, viens varētu būt mazliet brīvāks, bet tad lūdzu pieturieties pie kāda no šiem, lai nebūtu, teiksim, tāds haoss, ka mēs aiziet ciklā baznīcā, nezinām, kas notiek. Protams, tas uzdarīt darbu lielāku mācītājiem, viņam principā būtu jāiepazīstam draudzes ar visiem šiem variantiem, būtu jau labiem reaktriņus. Pamainot lietu. Otrs lielais darbs, pie kā liturģijas komisija ir ķērusies, tā ir liturģisko materiālu izdošana, un tas ir diezgan sekmīgi gājis uz priekšu, proti tāds izdevums palīgs, ko dažādi jums ir redzējuši, un ko cilvēki, kam ir šīs liturģiskās intereses, ļoti intensīvi arī ir izmantojuši. Tagad ir sācies darbs arī pie luterāņu lūkšanu grāmatas sagatavošanas izdošanai. Tas var mazliet iekavēties sakarā ar to, ka Vils Kolms tad ir aizbraucis studēt uz ārzemēm pabeigt savu baznīcas mūziķu izglītību, bet es ceru ar Dievu palīgu, kas visā drīzumā arī tiks pabeigts. Tad viena no nozīmīgākām komisijām, kas mums ir, tā ir Satversmes komisija, kuras uzdevums šobrīd galvenais ir uzrakstīt jaunu Latvijas evaņģeliskās luteriskās baznīcas satversmi. Ir uzmests zināms laika plāns,
kādos tempos, vismaz tam galvenos vilcienos, tam darbam būtu jābūt padarītam. Un tad mēs esam varbūt mazliet optimistiski nospraudījuši šo terminu, bet tam būtu jānotiek līdz 1995. Gada sākumā, kad varētu notikt kārtējā Latvijas sinode šo sākumā, 95. Sākumā, tas ir atbildot uz pravestu. Vārsberg šī rīta jautājuma arī tuvākā paredzētā sinode Latvijā tad 95. Gada sākumā. Kāds ir šīs satversmes veidošanas virziens mācītāju konferencē? Tika diezgan, varētu teikt, ļoti vienprātīgi atbalstīts tas priekšlikums vai tā ideja par diecēju izveidošanu Latvijā un, zinām, mērā par tādu sekošanu vai, nu, tā teikt, konsultēšanos ar Zviedru baznīcas uzbūvi un satversmi. Tāpat mēs ņemam vērā šajā darbā arī dažādu Vācijas zemes baznīcas satversmes, kā tās ir veidotas, un, protams, arī mūsu 28. Gada satversmi. Ir paredzēts nākošajos šī darba etapos pieaicināt arī baznīcas juristus no Zviedrijas un no Vācijas, lai šī satversme beidzot varētu tikt uzrakstīt tādā veidā, lai tur nebūtu iekšēji pretrunu, un lai tā būtu darboties spējīgi, jo šobrīd satversme spēkā ir tāda, visbiežāk nespēj atrisināt tās problēmas, ar kurām nākas saskarties. Ir dažas komisijas, kas ir vēl dīglī. Tā ir doktrīnas lietu komisija, teiksim, kam būtu jārisina tāda tipa jautājuma kā ticības apliecība, vai mums tāda vairāk varianta šobrīd tiek lietot, beidzot būtu jānonāk pie viena varianta. Vai jautājums par neordinēto personu kalpošanu, šobrīd, piemēram, teoloģijas studenti kalpo draudzēs un arhibīskaps Gailīgs, viņiem ir devis atļauju pildīt, principā, visus mācītāju pienākumus, ieskaitot svēto vakarēdienu un visu pārējo. Mazliet, nu, kā šaubīga tā situācija ir un doktrīnas lietu komisija vai mācības lietu komisija būtu par tādu tipu jautājumu jānodarbojas. Un arī, protams, tādu tipu uzdevumu, kādas es redzu šeit izstrādātas, jā, attiecībā ar garīgo amatu, prasībām, ordinācijai un tam līdzīgi. Es pieņemu, ka mums tātad varētu rasties vajadzību mazliet saskaņot šo izpratni par garīgo amatu, jo mēs kā es esmu vērojis, es varbūt neesmu gatavs šobrīd ielaisties detalizētā diskusijā par to, bet ir atšķirības, piemēram, garīga amata izpratnē Vācijā un Zviedrijā. Varbūt tās atšķirības nav pārāk lielas, un tomēr akcenti tur ir dažādi. Zviedrijas reformācija visumā bija stipri mērenāka. Un mēs savukārt esam lielā mērā saistīti tieši ar šo Zviedru izpratne ne tikai kā simpātiju dēļ, bet kā 20. Gados tāds tiks parakstīts viens dokuments ar Zviedrijas, ar Skandināvu baznīcām un Anglikāņu baznīcu. Mēs saņemam, teiksim, tos bīskapu konsekrācijas svētību no Zviedrijas. Pirms tam mums bija ar Zviedrijas konsultācijas, bet tiešām mēs garīgi lamāt izprotam daudz mums vienādi, un viņi, piemēram, mēs tā seko līdzi un interesi klausījos, ka viņi diezgan tā reaģē tad, ja saka, tā bīskapa introdukcija. Pēc viņa izpratnes tā nav introdukcija, bet konsekrācija. Tā kā, nu, acīm redzot, kaut kādas konsultācijas vēl būs vajadzīgas, un tas ir doktrīnas lietu komisijas uzdevums. Būs ļoti daudzās lietās kaut kāda
kaut kādas nostādnes jāformulē mūsu baznīcā, jo bieži vien rodas jautājums par kaut kādu oficiālu mūsu baznīcas viedokli vienā vai citā jautājumā, viņš praktiski nekur nav bijis formulēts. Padomā mums ir finanses komisija, lai varbūt padarītu skaidrāk un atklātāk auditorijas finansiālo darbību. Bet tas ir pagaidām vēl tikai nākot. Es mēģināju pieskarties tādām zināmām problēmām, kas mums ir baznīcā. Es nerunāju nomaz par materiālu un būtībām, tās ir visiem zināmas. Viens nozīmīgs moments mūsu baznīcas dzīvē ir diakonija. Tātad pēc ilgiem meklējumiem es domāju, ka mums ir beidzot izdevies atrast vienu kārtīgu diakonijas darbu vadītāju, ar kuru nebūs tās problēmas, kas ar iepriekšējiem. Tas ir Māris Sants, varbūt jums jau zināks cilvēks, kurš ir ar pieredzi diakonijā. Viņš ir pats strādājis diakonijas darbu dažādās veselības aizsardzības iestādēs, un viņš ir arī teoloģijas fakultātes tagad pēdējā kursa students, tātad ir teoloģiski pietiekami sagatavots un arī visādā ziņā entuziasts šajās lietās. Viņš ir ļoti svarīgi pēdējis pie darbu, un es domāju, ka viņa darbošanās ir visnotaļ atzīsta. Viņam palīgā ir Māris Viedre, otra diakonijas darbinīca. Viņa uzdevuma ir pirmkārt diakonijas struktūras izveidošana Latvijā par draudzēm visā mūsu baznīcā. Tas ir izveidot diakonijas darbu par koordinātāru tīklu, līdzīgi kā tas ar svētdienas skolām ir bijis izveidot visā baznīcā. Pie tā viņš ir ķēries jau, tātad, cik es zinu, labi panākumi ir Liepājā, Gropiņas iecirknī, arī Rīgā dažās vietās, un tad darbs pamazām virzās uz priekšu. Arī šo cilvēku apmācības organizēšana ir viņa uzdevums. Otrakārt, viņa uzdevums ir veidot attiecības ar starptautiskām diakonijas organizācijām. Šobrīd galvenais sakārt diakonijas jomā mums ir ar Norvēģiju, taisni diakonijas izglītības ziņā, un ar Vāciju, tātā diakonijas iestāžu darba ziņā. Piemēram, tikko ir sācies tāds projekts kopā ar Rendsburgas, ar Šlesvigs-Holšteinas diakonijas darbu par septiņu, varbūt cīdosies, par septiņu sociālo staciju atvēršanā Latvijā, kur tiek lūgts Eiropas kopienas, arī finansiāls atbalsts. Šis projekts varētu būt pat, es kā es saprātu, 800 tūkstoši vārdu smārdu apjomu. Treškārt, viņa uzdevums ir veidot sakars ar mūsu valdību. Es personīgi tikos ar labklājības ministru Jāni Riten, kurš bija ārkārtīgi labvēlīgs un interesēts diakonijas attīstībā. Tas mūsu virziens būtu tāds, ka mēs varētu piedāvāt cilvēkus, un viņi varētu mūs atbalstīt ar naudu vai citām lietām. Par to tad tālāk ir jārunā, un tas arī Māra Sanda pārziņā. Un ņemot vērā to, kas te vienu brīdi tā pacēlās, tad mēs domājam par diakonijas pamatu iedibināšanu kā, un šķiet, ka tas ir jau, zinām, mēram nolēmts, vai vismaz kā tāds mērķis fiksēts, ka diakona amats tam būtu jābūt koordinētam amatam un patstāvīgam amatam. Nevis kā pirmajai pakāpēji uz mācītāju amatu, bet pilnīgi patstāvīgam tātad diakonijas amatam. Par izglītību diakoniem. Kā zināms, diakonijā tajā pilnīgā variantā ir divi veidi darbinieki. Profesionāli diakoni un ir brīvprātīgie. Par profesionāliem pilnlaika diakoniem, par to izglītošanu, es domāju, mums ir nākotnē jāvienojas ar teoloģijas fakultāti. Tāda domas jau ir, ka varētu šo diakonijas plūsmu šai teoloģijas fakultātē iedibināt. Cits starpā, kā Māris Sants man sacīja, ir ļoti veiksmīgi šobrīd arī tāds
pazīstam, darbojas Ignāts Kalniņš. Teoloģijas fakultātē viņa lekcijas esam ļoti vērtīgas. Šos brīvprātīgos varētu sagatavot salmus konkrētajā kristīgās kalpošanas mācību centrā, kā arī pagaidām sauc šo projektu, kuram 13. Oktobrī tiks sveitīts pamata akmens, ko liks. Es ceru, ka arī tas ir labklājus ministrs būs tur klāt, lai simbolizētu, ka mēs gribam kopīgi ar mūsu valdību šādu projektu virzīt uz priekšu. Pagaidām, kamēr tas vēl ir daži gadu nākotnē, šīs skolas, šo skolu vai mācību organizēšanu, Māris Sants ir paredzējis veidot īslaicīgas diakonijas darbinieku kursus. Droši vien ir jāpiemin daži vārdi par Jūrmalas diakonijas institūtu. Man ir jāatzīst, ka es neko daudz par to nezinu. Un man ir tāda noslieca, ja to uzskatīt par vienu privātu skolu vai privātu iniciatīvu, jo arī pēc visai nepārprotamiem mājieniem tieši uzrunas no konsistorijas puses, neviens no šī diakonijas institūta darbiniekiem nav atradis par iespēju atnākt līdz konsistorijai un kaut mazliet pastāstīt par to, kas tur notiek, ko tur māca, kāda ir mācība programma, no kurienes nāk finanses un ir kāds cits lietas. Tā kā varbūt ir Latvijā radīta tāds iespējas, ka tas ir viens Latvijas baznīcas pasākums, bet diemžēl jāsaka, kas tā nav. Par teoloģijas fakultā dažos vārdos. Tika intensīvi runāts par to, ka teoloģijas fakultātē visu brūk kopā. Tā gluži neizskatās, ir uzņemts jauns kurs, tika uzņemti 42 studenti pirmajā kursā, plus 3 no akadēmiskā atvaļinājuma, tātad kopā 45 cilvēki. Es nevaru pateikt precīzi, bet zēnam meitenes ir apmēram vienādās attiecībās šajā pirmajā kursā, tātad salīdzinot ar pagājušo gadu stāvokli ir uzlabojies. Protams, ir problēmas, pasniedzēji ir aizgājuši, un tas atsaucas uz mācību procesu tādā veidā, ka šobrīd tas visvairāk atsaucas nevis uz pirmajiem kursiem, bet uz beidzamā kursiem. Šobrīd beidzamā kursa studenti ir žēlojis, ka viņiem nav ko klausīties, un arī dažas problēmas ir ar eksāmenu kāpēšanu. Nu, mums cits izejas nav, kā es konsultējos šeit ar teoloģijas fakultātes pārstāvjiem, kā gatavot mūsu paši studentus pasniedzēt darbā, izvēlēties dažus, mums ir daži priekšmeti, faktiski vajadzīgi jaunā derība, vecā derība, tāda stabila pasniedzēja, kas var visu laiku būt un strādāt, un arī sistemātiskā teoloģija. Zināms priekšstats par to, kas šie cilvēki varētu būt, vismaz dažos priekšmetos ir, atliek tikai to darīt. Un otrs moments ir tas, ka man ir nākuši piedāvājumi no vairākām rietumu fakultātēm Eiropā par to, ka viņi varētu arī piedāvāt savus pasniedzējus, savus kursus. Ir vēl cita rakstura problēma ar teoloģijas fakultāti, un proti līdzšanējies teoloģijas fakultātes vadības, tas virziens bija tāds, ka teoloģijas fakultāte ir ļoti stipri attālinājusies no baznīcas. Un studijas saturs, kā es to pats neesmu pārbaudījis un izdomājis, bet man to sacīja teoloģijas fakultāte darbinieki, tātad, ka studijas saturs ir vairāk attālinājies no teoloģijas un tuvojies reliģijas filozofiju. Un ja tā, tad mums principā būs pagrūti izmantot fakultātes absolvents baznīcas darbā. Un tāpēc bija doma par plūsu izveidošanu fakultātē, varbūt
par nākošo mācību gadu mēs varētu pie tā praktiski ķerties, ka būtu, teiksim, teoloģiski pastorālā plus, un tie, kas grib būt mācītājiem, tad akadēmiski teoloģiskā plus, un tā trešā jau minētā diakonija. Otrkārt, es esmu runājis ar rektoru, profesoru Zaķu, par to, ka fakultātes senāts svarīgos jautājumos, kas saistās ar teoloģijas fakultāti, varētu tomēr pakonsultēties arī ar baznīcas vadību. Par saimnieciskiem jautājumiem. Nu, mums ir dažas galvenās lietas, ja mēs runājam par saimnieciskām lietām, viena no tām ir būvīm ārka. Tur parādās, kā es tā domāju, pēdējā laikā stabilizācijas pazīmes. Par to es spriežu, ka uz piebiju tikšanos ar Ziemeļeiropas baznīcas, kas ir galvenais arkas balsts, visliet bija, tad arkas cilvēki gāja ar tādu ziņojumu, ka viņiem vairs neko nemaja, ka viss ir. Nu, piemēram, varbūt, zinās, pacietības mērs tur ir piepildījies, un arkas priekšā ir nostādīta, zinām, alternatīva, vai ne viņi strādās uz cieto alu, kā baznīcas ierēģi, tātad kā darbinieki, tehniskie darbinieki, draugs un remontēra pēc. Arī ar kā darbinies. Nu, tur ir zināms problēmas abās pusēs. Es tevīgi iezināties detaļās šeit, bet ārka pati saka tā, ka viņi gribētu labāk tādu variantu, ka viņi strādā ar mūsu tādiem instrumentiem un baznīcē no savas spējības atskaita zinājumu procesu par šo instrumentu visu pārējā izdevniecību. Izdevniecība un tipogrāfija arī tur šķiet sāk iet labāk, ir stabili pasūtītāji mūsu tipogrāfijai, tādējādi arī tipogrāfijas spēja samaksāt īri, un līdz ar to ir uzlabojušās attiecības ar to institūtu, kur no viņa atrodas, un tipogrāfijas vadītāju, uzņēmu sveidu trīts vadītāju bija visai optimistiski, kad es biju par to runāju. Ir izdevniecības darbs kļūst stipri intensīvāks, ir Norvēģi projekts par grāmatu tulkošanu, ir dažādi citi izdevumi, sagatavošanā šobrīd arī to starpā mazais katehisms ar komentāri, ja, kas ir tulkots no somu valodas. Problēma ir izdevniecībai un tipogrāfijai, ka viņai nav kapitāla, ar ko varētu tādu lielāku darbu uzsākt, un viņš šobrīd spēja lielākoties izdevumi tikai sponsorētas izdevumus. Trešais lielais virziens saimnieciskās lietās ir īpašuma atgūšana un apsaimniekošana. Ir atgūtas vairākas ēkas Rīgā, un šobrīd mēs strādājam pie tā, lai šīs ēkas arī atjaunot, izrādāt un likt lietā, lai baznīcai būtu ienākumi, no kuriem mēs eventuāli varētu varbūt piemēram pie pašiem mācītājiem augstu pielikumus maksāt. Tās ir ēkas Rīgā, bet šis problēma, šis īpašumu jautājums ir daudz plašāks, jo ir ļoti daudz īpašumu visā Latvijā, lai skaitā tā, kuriem īsti apsaimniekotājiem nav. Acīm redzot šādu īpašumu valdi ir jāizveido šobrīd Latvijā, tā mēs vēl neesam. Par svētdienas rītu. Redaktora vieta joprojām šajā avīzē ir tukša. Pagaidām tos vietu izpilda Valdi Ģeļeri. Ar saviem pienākumiem tīri labi tiek galā. Un svētdienas rīts iznāk, cilvēki viņu lasa un saka, ka nemaz neesot sliktāks. Nu, es negribu ielaisties detaļās, jo laiks iet. Par masu informācijas līdzekļiem vispār, kā jūs zināt, joprojām darbojās ekumeniskās redakcijas pie radio un pie televīzijas, mēs tikko esam sākuši strādāt pie luterisko programmu veidošanas radio un televīzijā. Bet principā man šķiet, ka tikko radīsies tāda iespēja, vajadzētu mums algot vienu cilvēku, kas strādā tieši uz masu informācijas līdzekļiem, jo masu informācijas līdzekļu ziņā katoļu baznīca mums ir stipri priekšā, ja sevišķi tas attiecas uz televīziju. Nu, un tad
mazliet interesantāk jautājumi. Proti, daudzkārt šodien skartais jautājums par sieviešu ordināciju. Kā jūs zināt, mums ir izveidot kopīgu komisiju ar baznīcu ārpus Latvijas šajos jautājumos, un es varu apliecināt, ka mēs esam paši interesēti šos jautājumus teoloģiski vienreiz taču izrunāt un izpētīt. Man mazliet, es varbūt īstās izsekojis visam līdzi, bet es biju klātajā konzistorijas sēdē, kur šī komisija tika veidota, un tad bija tas princips, ka būs trīs no mūsu puses, no Latvijas un trīs no ārpus Latvijas. Tagad es dzirdēju, ka tur ir jau pat 4, 5 vai pat 6 cilvēki. Nu, mums arī atcīmredzot, tad būs jādomā par kādu vēl cilvēku pieaicināšanu. Un tas ir labi, jo mēs labprāt pieaicinātu, kāds, teiksim, teologus vai bīskapus, varbūt no citām baznīcām, kam ir jau šāda diskusijas pieredze, lai viņi mums palīdzētu ar saviem, ar savu pieredzi, ar saviem izskatām. Tātad šai komisijai ir uzdevums dot savu atzinumu par šiem ordinācijas jautājumiem, un šo jautājumu tātad izlems Latvijas sinodu. Par to lēmumu, kas ir bijis, jāsaka tas pats fakts, ka ir nodibināta šī komisija atkārtotai izpētei, jau norāda, ka Latvijas baznīcā šis iepriekšējās sinodes lēmums ir ticis stipri apšaubīts. Bet, nu, jebkurā gadījumā mēs esam ieinteresēti šo jautājumu ļoti pamatīgi un objektīvi izpētīt, un šo atzinumu nolikt sinodes priekšā apskatīšanai un nobalsošanai. Viens no baznīcas dzīves ievērojamākiem notikumiem Latvijā bija tas, kas vakardienas protokolā tika apzīmēts kā arhibīskapa amata notikums. Šajā notikumā var redzēt apmēram kāds trīs posmus. Viens no tiem bija gatavošanās sinodei un pati sinode, tad pēc sinodes laiks un visbeidzot pati konsekrācija un amatā ievešana. Vakar es tika aicināts sniegt zināmus komentārus, un tā pārdomājas šķiet, lai nekavētu laiku, tie komentāri vairāk prasās tieši pie pēdējiem. Proti, pirmkārt, kādēļ es pēdējā brīdī atteicos no savu 2. Februārī izteiktā nodomu stāties bīskapu un nevis arhibīskapu amatā, un kādēļ es par to pietiekam ātri neziņoju baznīcas vai ārpus Latvijas. Vispirms tādēļ, kaut gan bija dažādi apstākļi tur, ka tas bija jautājums, kas attiecās galvenokārt uz mūsu baznīcas. Prāvests Vārdsbergs vakar uzsvēra, ka eksistē divas Latvijas baznīcas pilnīgi nenoliedzami. Skaidri. Un, lai arī tas skanētu pārsteidzoši, bet baznīcai Latvijā līdztekas baznīcas apvienošanai ir arī vēl citi uzdevumi. Savas problēmas, savas grūtības, savu iekšpolitiku un savas nākotnes perspektīvas. Un arī manam lēmumam atjaunot arhibīskā pamata Latvijas evaņģeliski luteriskajā baznīcā par iemeslu bija tikai mūsu baznīcas iekšējās lietas, iekšējās situācijas. 2. Februāra deklarācija bija laba nodomē. Tā bija iecerēta, lai atviedotu baznīcas apvienošanās pēc koordinācijas komisijas ieteiktā modeļa. Taču tai bija viens šim modelim, vai šai deklarācijai, pareizāk sakot, bija viens ļoti nopietns trūkums, kuru es tajā 2. Februāra brīdī nepamanīju un arī nevarēju pamanīt. Proti, tā raudzījās tikai uz baznīcas apvienošanos, neņemot vērā uz baznīcas iekšējo situāciju. Starp citu, man šķiet, tā bija arī koordinācijas komisijas galvenā kļūda strādājot pie baznīcas apvienošanās, tur galvenais šķiet izstrādāt modeli, struktūru, uzzīmēt uz papīra schēmu, nevis domāt par to, kā savest kopā cilvēkus, viņus nelaužot, nespiežot, bet samierināt un izlīdzināt. Rezultātā, kā mēs to varējam redzēt, koordinācijas komisija savās sēdēs, es to
apliecināts strādāja laiks sviedros godīgi un cītīgi 12 stundas dienā vai apmēram tā, un darīt to visu burvīgā sastāvā, taču atgriežoties ar protokolu kaudzi mājās, gan Latvijā, gan ārpus tās, te bieži bija jāsaņem liela kritika, jo baznīcas jau faktiski neapvieno ar zīmos papīru. Es pats biju līdz iekšā visā šajā domāšanas veidā, un tādēļ es arī sacīju, ka es nevarēju pamanīt savu otrā februāru paziņojumu vājo pusi, protis savas baznīcas vietokļu ignorēšanu. Mēģināsim iedomāties situāciju, ka, piemēram, Gunis Ulmanis pēc ievēlēšanas par Latvijas Republikas prezidentu nāk klajā ar deklarāciju Es nebūšu prezidents, es būšu karalis. Vai Latvija ar to kļūt par karalisti? Tā kļūt par karalisti tikai tajā gadījumā, ja lielais vairums Latvijas pilsoņu jau sen būtu lolojuši sapni dzīvot monarhijā. Pretējā gadījumā viņa deklarācija vai nu vienkārši nebūtu tāds nozīmes, tā nedarbotos vai arī te būtu vienīgi bēdīgs un slikts sekas. Un tā arī man 2. Februāra deklarācija, ka būs bīskaps, nevis arhibīskaps, varētu darboties tikai tādā gadījumā, ja Latvijas baznīca to būtu uzņēmusi lielā vienprātība. Bet tā tas nenotika. Un arī konsistorijas akcepts tur neko nedeva, Loži otrādi kopš tā brīža, kad konsistorija šo akceptu deva, man pastāvīgi pēdējā pusgada laikā pie jābremzē mēģinājumu sasaukt ārkārtas sinodu, lai šo konsistoriju nokrāstu. Es zinu, ka ir grūtības ar konsistorijas, ja tās pieminēja, bet ja tas būtu noticis, tad tās lauskas pēc šīs ārkārtas sinodas jau droši vien neviens vairs nesalasītu. Kas tad notika pēc 2. Februāra? Pirmkārt, Man deklarācija visplašākajā mērā ignorēja vienkārši Latvijā. Bija ļoti daudz cilvēku, faktiski lielāko tiesu, man uzrunāja demonstratīvi arhibīskapi. Tie bija gan, teiksim, mūsu pašu baznīcas cilvēki, tie bija visu citu konfesiju vadītāji, tie bija arī reliģijas lietu departamentu darbinieki. Un tad no man vienmēr bija tā grūtā situācija, ko darīt labot un nostādīt tādā neveiklā situācijā visu to mūsu baznīcas vai liet akceptēt. Un tas bija tikpat neveikli, tādā arī izskaidroties katru reizi, kas nedēļ nekādas faktiski rezultātus. Otrkārt, tas stipri traucēja praktiskajā darbā, jo Latvijas baznīcas satversmē kaut kādas tiesības un pienākumi ir paredzēti arhibīskapam, nevis bīskapam, un es laik pa laikam, teiksim, pie tādiem visai akceptētiem lēmumiem vai norādījumiem saņēmu arī tādu atbildi, ja, ka to, ko tu gribi panākt, tas ir, tās tiesības ir arhibīskapam, bet mēs neko nezinām par bīskapu. Citiem tātad cilvēkiem, ar ko vai, teiksim, organizācija vai pat baznīcas vadītājiem, bija tāda nestabilitātes sajūta sakaros ar mūsu baznīcu. Vienā gadījumā, piemēram, kur mums bija jāatrisina kāda sarežģīta problēma ar vienu no baznīcas vadītājiem, tā atbilde bija tāda, nu jums jau tur viss vēl miglā tīts, vēl neko nevar zināt, kas jums tur būs, un mēs pagaidīsim, kamēr jums tās lietas noskaidros. Tā var varbūt strādāt dienu, divas nedēļu vai mēnesi, bet tā nevar strādāt divus gadus. Bez tam man visu laiku bija grūtības atbildēt uz nepārtrauktiem norādījumiem par manas deklarācijas likumīgo pusi. Proti, tev, arhibīskap, nebija tiesība šādu lēmumu pieņemt. To es dzirdēju lielākoties no savas baznīcas cilvēkiem, bet tātad šeit man jāatgriež pie tā, kur diezgan nepārprotami tika norādīts un ar citātiem ilustrēts, ka es esmu sagrozījis patiesību attiecībā par Zviedrijas baznīcas cilvēku tātad izteikumiem šajā sakarā. Žēl, ka man nav pie rokas šis bīskaps Venungs un Faksis, tad es būtu pacitējis arī no citas vietas, kur bija rakstīts, ka viņš pieļauj vai atzīst, ka viņa darbinieki, tātad pārstāvi, nav pietiekami skaidri izskaidrojuši viņu viedokli
reizi. Tā lieta, tā vai tā situācija bija tāda, ka apspriežot ar Zviedrijas baznīcas pārstāvjiem konsekrācijas dievkalpojumu kārtību, mēs nonācām līdz tam brīdim, kur ir jālasa sinodas protokols. Un tad šie Zviedrijas baznīcas pārstāvji man jautāja, tad tur pilnīgi nepārprotam ir kaut kas jānolasa, par ko tad tev gal galā ievēlē? Par bīskapu vai par arhibīskapu? Es ievēlēju man par arhibīskapu. Viņa teica, tieši tādiem vārdiem, tad tur nevar būt nekādas runas. Tas bija tas, uz ko es atsaucos savā apkārtrakstā 10. augustā. Tas, protams, ir starpgadījums, kas ir tikai varbūt ieganst vai neieganst, bet varbūt tas tā iniciācija visam tam praktiskajam atrisinājumam. Vēl man jāpiezīmē, ka šis stāvoklis ar bīskapu ļoti kaitē mūsu baznīcas imidžam Latvijā. No vienas puses ap manu bija izveidojies pat tāds upuru oreols. Man, piemēram, katoļu priesteri zvanīja un teica, ka viņi notarot misas par mani. Un teica, man sakot, lai arī kopā ar tevi var iecelt tu savu pozīcijas parādījis. Un tas viss tādu situāciju radīja tādu iespēju, ka mums tur Latvijas baznīcā noticis, ja nezinu kas. Un ka tur vispār ir tāda viena kaut kāda masona loža vai kaut kas, kas tur regulē visas lietas. Un otrkārt jau arī tauta, kas daudz neko nesaprotam ar ekleziologijas, to uztvēra pavisam pa savam. Un to ļoti precīzi uztvēra savukārt mācītājs Sproģis, kurš, tātad kā es dzirdēju, ir tā skaidrojis to situāciju. Nu, tagad, var sakot, mums ir bīskaps, un nu, mēs esam tikpat kā padot katoļiem, jo viņiem ir arhibīskaps. Un, protams, tas ir, zinām, mērā nonsens, bet tas ir tieši tas, kā to situāciju redzēja vienkārši ar tauta. Lai nu arī kāds būtu personālīs, bet tas ir pilnīgi skaidrs, ko esmu redzējis, ka Latvijas luteriskajai baznīcai Latvijā ir vajadzīgs arhibīskaps. Un nevis kaut kad pēc gadiem, bet tūlīt un tā. Negatīvas, principā, atsaucās arī uz daudziem mūsu baznīcā. Vienu, teiksim, daļu, kas bija lielākoties mācītāji, un draudžu atbildīgi darbinieki izrādīja pretošanos aktīvi šim lēmumam. Daudzos citos vienkārši šis tā vēroja vienkārši nospiestību. Jā, nu jā, nu tad nu, nav uz ko vispār vairs paļauties. Un es jūtu, ka man sāk zust kontakts pat ar tiem, ar kuriem šis kontakts bija. Tad es šo uzskaitījumu varētu turpināt diezgan uz priekšu, kādas sekas šis 2. Februāra paziņojums izraisīja Latvijā. Taču atvienoties pie baznīcas apvienošanās, man nācies ir nereiz vien kuluāru un oficiālās runās sastapt izteikumus, ka mana stāšanās arhibīskapa amatā Rīgā ir beigas vai vismaz apgrūtinājums baznīcas vienības saitē, kā pamēc dēļ. Kādēļ? Vai ir mainījusies vēlēšanās uz to? Vai baznīcas vienība ir dibināmas tā, kādas personas ieņems vai neieņems noteikts amatus? Tad tādai vienībai ir ļoti trausls pamats. Vai šī vienības saita varbūt ir nesaraujama saistīta ar kādus papīru uzzīmētu struktūras modeli, kur vajag īstenot par katru cenu un nereģinoties ar realitātēm? Es tā nedomāju. Šodien vienu var pasacīt pavisam droši. 2. Februāra deklarācija vienības ideja ir ne tikai devis labāku cerību vismu Latvijā, bet vienība kaitējusi, radījusi šai ideja neusticību un atsaldumu. Un bija pēdējais laiks no tās atteikties, lai arī kā tas neatsauktos uz manu pašu reputāciju, un lai arī cik lielā mērā tas nesaskanētu ar maniem pašu nākotnes plāniem.
Un tādēļ es nolēmu to darīt vēl pirms konsekrācijas, lai visu nepadarītu vēl sarežģītu. Un ir vēl viena tēma baznīcas vienības sakarā. Tā ir diezgan delikāta, un es gribētu par to runāt faktiski nevis kā no personu, bet pavisam privātā kārtā, jo šodien mēs sākam runāt diezgan atklāti, un varbūt šāda atklāta saruna ir jāturpina. Man ir meita, viņai tagad ir 7 gadi, viņa iet skolā, bet tad, kad viņa bija mazāk, viņai patika tā spēle, jūs zināt, es nezinu, kā īsti izrunāt to puzzle, kur no mazajām gabaliņiem liek kopā kaut kādu bildi. Tā ir tāda ļoti aizraujoša nodarbošanās, kādreiz skaties, un ir tāda pavisam neizteiksmīga gabaliņa, un saliepot kopā, atklājas kaut kas brīnišķīgs, vai var notikt arī otrādi, tur ir tāda skaista krāsaina kartona gabaliņa, un saliec kopā, tur kaut kāds monstrs parādās. Un manai meitai ļoti patīk šis pasākums, bet viņai nevienmēr labi veicās šajā vietā. Un tāpēc man laika pa laikam bija jāiet palīgā, un tā man zinām praksa arī šajā nodarbībā ir izveidojusies. Un tā es mēģināju salikt vienu nelielu bildi no vakara un šodien dzirdēt. Es mēģināšu mazliet pacitēt, kas turiem to zinām mērā humoru. Divām baznīcām katrai ir savu vēsturi, vienības saite ir jāatjauno uz savstarpēju respektu un vienlīdzības pamatu. Bet jums tur Latvijā vispirms jāatrisina sieviešu koordinācijas jautājums. Katrai no baznīcām jāpatur vajadzīgā rīcības brīvība. Bet ja jūs nolēmis neorganizēt sievietes, tad mūsu attiecības ļoti sarežģīsies. Pēc tam vētraim aplāks. Un nevienam neienāk prātā, ka kāds no Latvijas arī taču varētu teikt, jums tur ārpus Latvijas vispirms jānokārto jautājumu par sieviešu ordināciju. Un neienāk prātā tādēļ, ka neviens pat nepieļauj iespēju šajā lietā kaut ko mainīt. Jēzus reiz ir runājis par cilvēkiem, kas citiem sasien smagas nastas, kam paši nav gatavi pirkstu pielikt. Diemžēl nereti mūsu baznīcas attiecībās notiek tā, ka Latvijas baznīcai tiek izvirzītas lielas prasības mainīties, bet pretī nav jūtama gatavība mainīties nepārmētu tiesu. No CHA mīkstā R, no beidzot ar sieviešu ordināciju un citiem jautājumiem. Jo vienā pusē sirdsapziņa ir veidojusies no zināšanām, izpratnes un ticības, bet otrā, tas ir Latvijas pusē, acīm redzot, no bailēm, aizspriedumiem un nezināšanas. Vienā pusē ir lieliski izglītība baudījuši teologi, bet otrā pusapružāta palīdmācība. Un tāpēc tā otra puse nav jāņem nopietni, ja gadījumā viņa domas atšķīras. Visā tajā mozaīkā bija kāda gabaliņa arī, ko bija runa par mīlestību. Es ticu šai mīlestībai uz Latviju, uz tās baznīcu. Tā ir tikusi pierādīta ilgos gados un dažādos veidos. Taču ir zināms, ka ģimenēs mēs mīlēt arī, teiksim, slimo vai dumjo bērnu. Mēs esam gatavi konsultēties un strādāt pie mūsu nostotnēm jebkuro jautājumu, bet Latvijas baznīcas nedomā ieņemt slimā vai dumjo bērnu vietu topošajā baznīcas ģimenē. Mēs uz principu, ka baznīcām jāatjauno vienības saiti uz savstarpēju respektu pamatu, raugāmies ļoti nopietni. Kadskiļos parādījās balss, pacielās balss, ka vajag steidzīgi organizēt lielsinodi, lai ar tās palīdzību panāktu kādu vēlamo attīstību Latvijā. Tādī konkrētajā gadījumā tas bija tas pats ordinācijas jautājums, bet varētu būt arī jebkurš cits jautājums. Ja kāds to vēl neredz, tad visa pretestība baznīcas apvienošanā Latvijā nāk no bažām tieši par šādu pieeju problēmām, ko Latvijā mēs apzīmēt ar tādu frāzi, kā nospiest ar masu.
Par to ir jāizmirst, mīļie. Ja liels ienaudēji kaut mazākā mērā piemitīs šādu mērķi, tā gan drīzāk nenotiks, vai arī tiks lielā mērā boikotēta, to es varu prognozēt jums priekšu. Un vēl, vairāk vai mazāk atklāt Latvijas baznīcas vai Rīgas madīte, ka no tās uzvedības būs atkarīga naudas pabalsta. Un tas ir saprotami un pieņemami, tas to pilnīgi akceptē, jo, teiksim, katrs cilvēks, katra organizācija noteikti uzstāt zināmas nosacījumus savām investīcijām. Bet ne katrs no jums to zina no paša pieredzes, cik smagi un pazemojoši mēs būtu nabadzīgai baznīcai. Vēl jau vairāk tādas baznīcas vadītājiem. Un šo cilvēku cieņu var pasargāt no šī pastāvīgā pazemojuma vienīgi tas, ja palīdzība tiek sniegta kristīgā mīlestībā, kas savā ziņā ir beznosacīga mīlestība. Pasaules Luterāņu federācijā daudz, kas nepatīk šobrīd pie Latvijas baznīcas varbūt, bet viņi ir gatavi rēķināties. Tāpat arī Zviedrijas un dažās citās baznīcās ir gatavi rēķināties, respektējot mūsu brīvu. Bet, ja kāda baznīca vai kristīga organizācija savu palīdzību saista ar grūti izpildāmiem nosacījumiem, tad šī palīdzība nevar būt nesoša valsts. Tad mums atliek tikai divi varianti. Vai nu ir jāapcēra projekti, vai nav jāplāno šādu projektu, lai vienā jaukā dienā visi tie neatrastos gaisā karājoties, vai arī jāmeklē citi ceļi un citi atbalsti. Man žēl, ka iznāca pieskarties sāpīgām un problemātiskām lietām, taču baznīcas vienība ir liels un ļoti komplekss pasākums. Es domāju, ka mums vēl reiz vien būs savstarpēji jārunā par savām cerībām un bažām, par savām rūpēm un atziņām, un tāda strausa politika, iebāžot galvas miltīs un nerunājot par to, kas tiek justs, pārdzīvots, acīm redzot, arī nekam labam un lieti nederēs. Mums acīm redzot tiešām, mūsu tikšanās reizēs ir jārunā tieši vispirms par tālu lietām, kas ir problemātisks, ne uz papīra schēmas zīmējot, bet attiecībās no cilvēku uz cilvēku, no baznīcas uz baznīcas. Tāpēc es lūdzu to, sāpīgo vai problemātisko, ko es šodien minēju savā runā, neuztvert kā nu, kaut ko tā, kam jāizrājas rūktums vai kāds, kāds precitiens, bet būs otrādi, kā uztverīt to kā ierosinājumu pārdomām un varbūt arī šie smagie vārdi dažbrīd palīdzēs jums saprast to, kā mēs jūtam un domājam, un kāpēc vienas vai citas lietas Latvijā notiek vai nenotiek. Un es ceru, ka tās atklāts doma aplaiņas process liks mums mācīties redzēt, dzirdēt, saprast un līdzjust, un tas palīdzēs mums iziet cauri grūtajam, bet ļoti vajadzīgajam izlīdzināšanās procesam un atrast kopīgu dzīvi samierinātā dažādībā. Lai Dievs mums uz to palīdz. Paldies! Mēs būsim atgādināti par mūsu mērķiem. Ir
Jēzu visitās. Tas ir divas un trīsas mēs trešādīs. Lūd stāvēs un kājās. Divas un trīsas mēs trešādīs. Šovakar uzklausīsim Jēzus vārdus, kā tie mūs uzrunā Marka evaņģēlijā 4. Nodaļā. Mēs lasām. Un Jēzus sacīja, kā mēs Dieva valstību pielīdzināsim? Kā sinepju graudiņš, kas zemē sēs, ir mazākais no visām sēklām ir zemes. Un kad tas ir sēs, tad tas augt un aug, tas top lielāks pār visiem dārza augiem. Tas dabū lielu zarus, tā kā putni apakš debes viņa pavēnī var līkstras taisīt. Amen. Mūsos. Ja grauds ir sēts, katru reizi
kad mēs lūdzam par viens otru, kad mēs ticīgi lūdzam par mūsu baznīcu, par mūsu draudzē, tūmā un tālumā, tā valstība mājo mūsos. Redziet, mēs ir katrs esam tie sinepju graudiņi. Kādreiz ir tikai jāpaciešās, lai redzētu darbu augus. Un tā es lūdzos, lai Dievs svētī mūsu sinodas laiku, lai mūsu darbi, mūsu pārnas, mūsu lēmumi, mūsu diskusijas, lai tās ir Dievam par godu un par slavu. Un lai kā sinepju graudiņi, mūsu baznīca vēl gaišāk rāda ceļu uz Dieva valstību. Jēzus vārdā. Āmen. Lūksim Dievu. Mīļais un svētais Dievs, mēs tev pateicamies par taviem patiesības vārdiem, kuri atklāja tavu lielo un žēlīgo mīlestību. Svētī mūs, lai mēs patiešām varam dzirdēt tavus vārdus, un lai tavi svētie vārdi mājo mūsu sirdīs un mūsu ikdienā. Mēs tev pateicamies par šo iespēju pulcēties, pēc dienas par daudz ko pārunājām. Paldies par iespēju pulcēties kā viena ģimene. Un tu, mīļais Tēvs, esi vienmēr un būsi vienmēr mūsu ģimenes galva. Sveiki mūsu darbību. Pats vadi sinodes gaitas, lai viss, ko mēs darām, ir Tev par godu un par slavu. Mēs šeit lūdzamies par mūsu jauno Melbas pārvaldes priekšsēdi, Māti Kāju Cepuri. Sveiki viņu. Dāvā viņam darbas spējas un drošību liecināt patiesības vārdus. Mēs pateicamies par viņu, par viņu ticības deksmi, un mēs lūdzam svētī viņu gaitas. Mēs lūdzam svētī arhibīskapu Jāni Vanagu. Dāvā viņam spēku un turpinātu atjaunotu ticības deksmi. Svētī viņu darbu, tā lai tava mīlestības vēst atspīdi katrā Latviju sirdī. Svētī katru kristīgo kalpu, prāvestus, mācītājus, diakonus, draudzes darbiniekus un katru draudzes locekli. Atgādini mums, ka mūsu darbs nekad nav par velti, bet kā sēklas sētas, tas vienmēr augs ar tavu spēku. Svētī mūsu kalpošanas gaitas, un lai vienmēr rīkojamies ar tavu dzīvo mīlestību, kā tu mums esi mīlējis. Tāvā šonakt mums atpūtu, lai rītā varam ar pacelkām sirdīm tevi slavēt un kalpot tev par prieku. Kopā mēs lūdzamies, kā tu pats mums esi mācījis. Mūsu Tēvs, Čekri steši dienas.